You're wishing! Šodien spēlēsim Expendables, tas būs tā kā jauns sīrijs. Un kroč, šis tā kā kopijas Broforsam. Bet es esmu Brofors tā kā izgājis, tā kā ir kaut ko jauna. Ok, kroč, es esmu bišķi to spēlē paspēlējis. Tā kā šis ir viens no nevajadzīgākajiem šokiem. Un šis spēlē tik fucking jauti. Oh my god. Oh fuck! Tie ir tipa manēji. Ko dabūšu? Vai jūs arī cūciņas? Fuck you. Oh shit. Die bitches. Tā, kroč. Au, burtiņu var piesist, viņi to palīdzēs. Redz, nu, panāc čurtu, muļ! Thank you, davai. Yeah, oj, es atmiršu, tas ir sektais. Dai! O, es gan arī zūdu jaukšu. Fucks, nomiru. Kurš man jau ir desi čubaki atklāti, tāpēc, ka es iesāku jau spēli. Un vienkārši redzēt ļūs, tikai gribu sākt. Ir galvan šis šoks, patiek, viņi tik rēcīgi spēlē, vienkārši puuu. Viņš pēc tam tādi hulks mēs izdara. Nē, nē, es jau nokāp. Es jau dabūt cilvēks. Šis arī ļoti labs cilvēks. Vienkārši fucking samurais. Ko es uzprāvu? Upsi. Šis viss sodīgākais šķoks. Aiz viņu. Sūdīgs. Tā kā super move. Let's go! Tā. Oh shit! Oh my god, what the fuck was that? Pēdot šis čubaks. Viņš tā patīk. Tā kā es padaudzīgu. Padaudzies uz to pauzi. Tagad būs bosiņš, šis ir labais. Oh yeah, easy win! Pēdās Paldies, ka skatījāties! Ja jūs gribēsit vēl vienu epizodi, uzrakstat komentos, vai es pēc laikiem pastīšos, tad es noteikti no epizodu 2 veidošu. Tad, kad es varēšu streamot, es šito spēlu 100% streamošu. Tā kā paldies, ka skatījāties un atcerās. Subscribe, like this video, vai gribat par 2.